ir lielākajā sporta lotarības pasākumā Eiropā. Kopā mēs varam palīdzēt mazajām sirsniņām būt daudz tuvāk. Viņus apņem arī kādreiz, lai viņi varētu šeit spiet kopā ar mums visiem. Aha. Latvijas prieks, ka visa Latvija nu vienojas ne tikai dziesmā šeit Meža parkā Eštrādē, bet arī ten kopīgi sportojot un palīdzēt vēl kādai mazai sirsniņai piedzīvīt savu sapni. Kopā mēs patiesi varam vairāk. Он снимает кроссовки, чтобы сделать статистику покупки кроссовки. Смотри, это камеры, ноги. Jā, un tikmēr arī mūsu mazākie dalībnieki, Jaukies Portland, Tallinn, Telks, ir uzsākuši savu dalību kritu slīdrošanu visam cilvēku. Ko mēs gaidīsim gan skrējējas, gan nojūtājas šeit jau pēc 5 kilometriem. Apskatīties, kuri tad ir līderi, kā jums ir gājis pirmajos 5 kilometros distances tieši pusceļā. Un tad pavadīsim jūs uz vēl vienu apli un kopā tad 10 kilometri, kas būs reiks, tad jūs varēsiet teikt, ka naiks